Re, viss ēters ir te! Un atgādināšu, ka rīt Daugavpilī notiks gājiens un pulksten 17. Kultūras pilī pulcēsies vairāk Latvijā zinām mākslinieki, lai labdarības koncertā paustu savu atbalstu Ukrainai. Koncertu būs iespējams vērot arī tiešraidē uz ekrāna Daugavpilī vienības laukumā un sadarbībā ar Ziedot LV pasākumu laikā tiks vākti ziedojumi Ukrainas.